kā patreiz iet? Kāda situācija? Ja tīri labi. Nav nevainas. Nu, pēc ātruma izskatās, ka mēs šodien nevaram būt pirmie un droši vien, ka nebūsim, bet trīnieks ir un tas ir ļoti labi. Pēc piecām katastrofālām galvenkām nu, jātiecās uz trīnieku tagad un pēc tam uz augšu. Un kāpēc šodien ne pirmie? Mēs pašiem varbūt kaut kāda robeža bremzē. Tas, ka ir visi tie neveiksmīgie pieci iepriekšējie rallī bijuši. Ja, un, teiksim, nevar un īsti pat negribās braukt nu, teiksim, ar pa visiem 100%, kaut vai pa 99%. Ja. Mēs braucam akurāti, lai šoreiz teiksim, primārais sasniegt to finišu labā vietā. Un pēc tam, droši vien, nākamo rallī kāpināt ātrumu. Pēdējiem diviem ātrumu posmiem noturēt vai apdzīt kādu nu, domu? Apdzīt, es domāju, diezgan nereāli ir. Es domāju, jābrauc akurāti. Redz, katram jau bišķiņ dažādāks braukšanas stils ir. Ja? Nu, brīžiem tu kā pārā no tās špūras, lai brauktu tā, kā tu gribi. Ja? Bet tas te pašā laikā ir dubult bīstam patreiz. Trampolīnā pāru, 3, labais 2 ātras droši, 140. No labās kreisā 0, 2 ātra mest, 200. Trampolīns pa vidu tālais, 140. No kreisās labais 2, 2, 1 ātras, 130. Kreisais 1 pār trampolīnam garš, 50, trampolīns maz kreisais, 70, labais 2 uzreiz, 50, kreisā 0, 1, 70, labā 0, 80, no vidus trampolīns maz kreisai, 70, jā. Labais 1, 2, 70, kreisā 0, 1, gara, 60, trampolīns, 120, trampolīns maz labai, 60, kreisā 0, 40, labais 3, 2 un iekātrs, 70, labais 2, 3 mazātrs. 50, kreisais 8 vēlu. 60, trampolīns maz kreisai. 50, labais 1 ātrs droši. 130, trampolīns. 120, no labās kreisais 2 pār trampolīnam droši. 60, labā 0, 2 ātri izejā 1. 50, koks. 90, trampolīns maz labēji, 30, kreisais 1, 2, 1, prātīgi, 70, labais 1, 1, garš, 80, labā 0, 90, trampolīns maz labēji, 30, kreisais 1, 2, 2, 50, kreisā 0, 120, trampolīns maz labēji taisni, 60, kreisais 1, 2, 1 uzreiz. 60, labā 0 un 70, labā 0 uz tramplīnu, 40, kreisais 2, 3 ātras uzreiz, 60, labā 0, 130, kreisā 0, 1, 50, labais 1, 1, OK pār tramplīnu,